Čau! Tikko ir beidzies Rīgas Dinamo treniņš, un šodien mums ir akcija. Izģērbsim Sandu Ozoliņu. Nav nekas pretis? Nē, nu mani tā parās ir jāģērbjās nos un jāpārģērbjās. Ah, ok. Now Kometsky in front for Ozoliņš, wide open a shot, he scores! Ozoliņš in overtime and the Avalanche win it! 19 seconds in! Šitā ir vecais izlaidums CCM Ķiveri, viņu vairāk neražo. Dažreiz šitā siksniņā pēc spēlēm vienmēr tiek attaisīta, pēc treniņiem viņi vienkārši pārrokas šitā pāri austiņas ielokās. Spēļu krekli man ir no katras komandas, no katras All-Stars spēles. Vienu brīdi viņi bija tā kā es viņus pats tā, nu, nepārāk pievēršu uzmanību, viņi man tur ir kaut kur atkal. Un Es viņus pats nekrāju. Šitā ir detaļa no amerikāņu futbola ekipējuma, ko būtībā man tā piešūk klāt, nelielu tur polstrējumu uzlikt pēc otrās reizes, pēc tā, ka es sternam savainojums man biju. Es nezinu, kā tur ir tur īsti. Es tam arī daudz uzmanības nepievēršu, norautos skrimšas, man tā liekas, no tā sternuma. Un, lai nedaudz aizsargātu to vietu, tad pielik šitā plasmasiņa klāt. Nu, tā jau būtībā tam plecsargam man nekā tur iekšā nav. Galvenais ir šitie te, kad ietriecās bortā, vai nav pārāk sāpīgi. Un vairāk jau viņš neko tā daudz arī, nu, te uz rokām varbūt tās nedaudz aizsargā. Nu, tas pakarās te, tā ir dalkoņsargi. Alkoņsargus es nomainīju pirms šitās sezonas. Tie drusku svaigāk izskatās, jā. Jā, jo šitie ir patiešām labāki nekā man bija, jo, ja atceries, man pagājušo gadu bija nelielas problēmas ar alkoņu. Nelielas? Jā, nelielas problēmas, un tas būtībā notika tādēļ, ka alkoņsargus daudzreiz, kad cīņā un spēlējot, viņš nedaudz noslīd, un tad izslīd no tās vietas, kas visvairāk aizsargā to pašu locītavu, un tad būtībā sanāk, ka tas sitiens ir te, un nepatikšanas. Tā esam arā bikses. Tas ir mans, teiksim, ekipējuma novilkšanas veids. Katrs spēlētājs naģērgās, kā viņam ir ērti. Lūk, kājsargs. Šitais man nedaudz modificēts ir, jo man te apakšā ir tā skava, kur manam saboja, nu redz tā, zeķi nedaudz daudzreiz noslīd nosnam treniņu laikā skava, lai viņš ērtāks uzgultos uz kājas un tik daudz neaizšķirtos no otras. Šitās te polsterējums nedaudz nomaina kādreiz un tā viss. Viņi lietojās tik ilgi, kamēr kāds no šīm detaļām nesalūst. Nu, un tagad notiek pats lūzuma brīdis. Jo šinī stadijā var notikt šitais uz kādām 15-20 minūtēm. Tā ir tā pauze, un no kuras pēc tam sēdu un domā, cik es ilgi es te nosēdēju, un neko neizdarīšu, un es vēl neesmu ticis tālāk uz lidā. Ir tāds brīdis patiešām, kad nu, iesēdies, un pēc tam tāds slinkums ir dzērties tālāk, kad tā jāceņšās tā, braukt tālāk. Nu, lūk, tad iet slidz nost, atkal katram ir savs. Es nezinu, kā no kuram tur spēlētājiem, kur slīdu sāk, vai nesāk. Un jau te puiši apcēla. Un tā sliece bija palikusi pavisam maziņa. Un pats spēles laikā, kad pāris reizes man sanāca virāžā ieiet drusku slīpāk un ātrāk, tad šis plasmas ieskarās pie ledus, un tad noteikti pēkšņi skatās, ka spēlētājs pilnīgi aiziet pa gaisu, vai ne? Nu, nokrīt uz līdzenas vietas, it kā, nevienam. Bet tas notiek tad, kad nu, tās sliecas ir nu, nodošas līdz tādam, ka gan rīzai tas plasmas aizcerās aiz ledus un pazūd vispār nekādu saskaru ar ledu. 19 seconds left, Panthers win the draw, Burre, cross ice, Ozoliņš rips it, scores! Ozoliņš is shot! Dašņi izavīs pateica, ka man viss smukākā nūja krāzes ziņā šogad. Ne? Es jau tā pārāk daudz nepievēršu tam visam smukumam un spīdumam un modelim izskatziņā, bet būtībā tā ir vecā nūja.
Tā ir vecā nulle, man tā liekas, viens no pirmajiem veidiem, kādus viņi sāk ražot Eastone kompāniju. Vienīgais, kas nomainījies, man tieši ir noformējums krāsas. Nu, lūk, bikses sākās nost. Tās arī ir, teiksim, šīs te ir vēl no pati šī daļa. Šitā man tā liekas jau no Colorado. Nu, tad zekturs nomainās, novalkās. Tad šitais te, kas aizsargā, nu, jūs paši ziniet, vai ne? Šitais liekās te un basta. Vai jūs varētu lūdzu uzņemt Hartiganu? Filmu. Jā, vienkārši pastaigāt ar neieslēgtu kameru. Kāpēc neieslēgt? Tā, ka viņam tā gribas, lai viņi filmē. Viņam tā, viņam... Nav apdalīt. Jā. Ok, they will just do a day of Mark's life, ok? Finally.